Sveiki, tauta! Šodien ir pirmdiena, 1. jūlijs, 2024. Gads. Kalendārā minēti Imants, Ingars, Intars un Rimāns. Tā kā neaizmirstiet pasveicināt kādu, kuru pazīstat šajā vārdā. Kā arī apsveiciet visus, kam šodien ir dzimšanas diena, jeb kāda cita nozīmīga diena viņa dzīvē. Nu jau nedaudz vairāk kā mēnesis ir pagājis, kopš es ieņēmu tādu kā klusumu pauzi, kad jau šķita, ka viss ir pateikts, nav jēgas, jo, diemžēl, sabiedrība ir tik tālu notrulināta, ka šķiet to nekas nespēja iekustināt. Paņēmu pauzīti, kā saka, lai pats izvērtētu notiekošo kaut kādus līdzekļus, instrumentus, kaut kādu taktiku un vispār, ko vēl var vai nevar darīt, lai kaut ko būtībā glābtu, tā varētu teikt, jo kā jau kā zināms, tātad kopš 2019. Gada rudens es publiski paužu savu viedokli, cenšos sabiedrībai aiznest informāciju par to, ka notiek intensīvs karš pret cilvēci, būtībā pret visu Dievu Tēva un Mātes dabas radīto. Paldies Dievam, kad daudz cilvēku to saprot. Man prieks, ka daudz cilvēki ir sapratuši to visu tieši manas aktivitātes dēļ. Un tas man būtībā kā dzinēja spēks deva arvien vairāk enerģijas, lai es to turpinātu darīt, uzrunāt arvien vairāk dažādākos veidos. Un vērst uzmanību uz patiešām svarīgiem jautājumiem, kuros mēs nedrīkstam būs bezatbildīgi un vienaldzīgi, jo, kā zināt, tad katra mūsu darbība un bezdarbība rada sekas. Šīs sekas savukārt veido vidi, kurā mēs dzīvojam. Un šī vide ir tā, kuru mēs atstājam saviem pēcnācējiem. Tā ka būtībā mums nav tiesību būt vienaldzīgiem un bezatbildīgiem par to, kas notiek. Un pēc šī tātad mēnešu pauzes, šis ir tāds jauns, var teikt, jauns sākums varbūt, vai drīzāk jauns turpinājums iepriekšējam. Un centīšos katru dienu jūs uzrunāt ar nelielu atgādinājumu par to, kas rakstīts kalendārā. Klāt piemetinot kādu repliku, kādu domu graudu par to, kas šodien ir aktuāli, kam ir jāpievērš uzmanība, kas ir patiešām svarīgi. Tā kā visus tos, kuriem līdz šim bija šķita interesants materiāls, kur es veidoju, aicinu pārbaudīt savus uzstādījumus, varbūt atkārtot uzspiest lapai patīk, iepšu sekot, lai nepalaistu garām jaunos materiālus, kurus iespējams arī visdrīzāk dzēsīšu ik pēc kaut kādu laiciņa. Jo ilgāk saglabāt materiālu nav vajadzības, nav efekta, esmu to izmēģinājis. Tā kā jā, savā ziņā varbūt jauna taktika par to, ka ja cilvēkam interesē kaut kas, kaut kam viņš vēlās sekot, tad tik daudz kā vienreiz dienā vakarpusē ielūkoties sevi interesējošā lapā, grupā, profilā un palūkoties, vai nav kāds jauns materiāls, tas ir cilvēka spēkos. Un savukārt, ja cilvēkam tādas lietas neinteresē,
tad neuzskatu par pienākumu ilgāk turēt materiālu pārlieku tikai tādēļ, kad kādam varbūt ir iespēja noskatīties materiālu reizi mēnesī, ja vēlmes tādas. Ja. Tā kā jā, nu, nezinu, kas no šī visa sanāks. Es redzu, ka viss, diemžēl, virzās ne uz to labāko pusi. Vārdu brīvība, kura, kā šķiet minēta, satversmē kā 100. Pants. Būtībā šī vārdu brīvība ir tikai vienpusēja. Tā attiecās tikai tādos gadījumos ir spēkā, kad paustie vārdi iet saskaņā un roku rokā ar pie varas esošo noziedznieku vēlmēm. Savukārt, ja jūs paužat savu viedokli un tas īsti neglaimo pie varas esošos noziedzniekus, tad jūs vārdu brīvība var tikt ierobežot. Bet lai vai kā, es uzskatu, kad mums nav tiesība klusēt, tieši tāpat kā nav tiesība būt vienaldzīgiem un bezatbildīgiem. Mēs dzīvojam vienreiz, tieši šobrīd, un man nav jādomā par reinkarnāciju, domāšanā, kad gan jau es nākamreiz rīkošos gudrāk. Nē, mums ir jārūkojas tagad, jo šurp esam nākuši ar savā ziņā misiju. Ja reiz mēs dzīvojam, izdzīvojam, caurdzīvojam šo laiku, šo periodu, šos notikumus, tad mums arī ir jārīkojas atbilstoši savai sirdsapziņai. Jūs redzat? Jā, saskaņā ar dabu ir jālīkojas atbilstoši savai sirdsapziņai un nedrīkst liekaļot, nedrīkst melot tās lietas, ko es neciešu un necietīšu. Pilnīgi domu izsita, ko vēlējos teikt. Šādi te skati nav ikdiena manā pagalmā, savukārt nav arī tā, ka negaidīti. Jā. Labi, puikas un meiteni, šis ir tāds pozitīvs kadrs bija, uz kuru varu arī noslēgt šīs dienas īso uzrunu jums. Atkārtoti vien atgādinu, ka savā lapā Cilvēks par cilvēcību, kuru esmu izveidojis sociālo tīklu platformās Facebook, YouTube un TikTok. Šīs platformas man nepieder. Savukārt lapas esmu es izveidojis, to autors esmu es. Un tajās tiek publicēts tas, ko es akceptēju, ja pats radu. Manās lapās tiek pausts būtībā tikai un vienīgi mans viedoklis, kuram drīkst nepiekrist. Savu viedokli bāzēju tajā, ko esmu dzīvē pats redzējis, dzirdējis, piedzīvojis, kā arī baumās sazviedrestību teorijās, pasaku tēlu stāstījumos, aizliegtās vēstures minējumos un vēl dažādos avotos. Ja jums nešķiet interesants materiāls, kuru piedāvāju es savās lapās. Jums ir tiesības un jūs drīkstat nesekot, šķirt tālāk, skatīties kaut ko citu. Kaut ko citu, kas jums interesē, kas jūs izglīto kādos citos jautājumos. Savukārt, ja jums šķiet interesanti un saistoši materiāls, kuru piedāvāju, aicinu pārbaudīt uzstādījumus, piesekot un piedalīties
ik pa laikam notiekošajās diskusijās, vakara pļāpāšanās un tikšanās reizēs. Lai visiem forša diena, atlikušais vakars, pagaidām atā.